Pagalmā visas smaržu nianses jau no galvas varēja nosaukt. Pacēla gan acis, gan pēc jaunām smaržām un smakām augstošo degunu. Ievilka gaisu. Jā, tur tālumā varēja sajust jauna, iepriekš nesajusta smaržu buķete. Aizskriešu palūkot, kas tad tur ir. Apskatīšu, varbūt pat būs iemesls uz kādu pariet un būšu atpakaļ. Kamēr visi istabā ar savām lietām, pat nepamanīs, ka uz brīdi biju prom. Nav ko kavēties. Rekšanu jau krietni paaugusi aste tik noplivoja gar mājas stūri. Cita skriešana pa to lauku. Debesīs vēl laidās pēdējie gaiputni. Tad ar tiem varēja sacensties, kurš ātrāk. Lauka tālākajā malā lēnu nesteidzīgu soli pastaigājās pāris vārnas. Nav ko te viņām staigāt. Reksis ieskrējās un vēl, lai briesmīgāk, sāka riet. Vārnas pacēlās un aizlaidās. Nobijās gan. Sanāk man ar šitāds darbiņš. Cik te vairs tālu, jau tie daudzie koki. Mežs tad laikam. Paostīja gaisu, brīnišķīgas smaržas, gan pavasara, mitras zemes un vēl daudzas, vēl šim degunam svešas. Tā ostīdams jau bija aizmaldījies vai pusmežā. Kaut kur brakšķēja zari, vai no izbīļa, vai pabaidīt kā tās vārnas, ierējās. Gaisā nepārprotami sajuta citu, tādu pašu suņus kārtas pārstāvju aromātus. Ja jau tik tālu, ies iepazīties, jāzin taču, kas kaimiņos dzīvo. Ir jā vai otra meža pusē, bet kaimiņi paliek kaimiņi. It kā apreibis no visa redzētā un saostītā, Reksis vairs nesaprata, pa kuru laiku jau bija aizmaldījies purvainā vietā. Šai vietai raugoties uz vienu vai otru pusi, bija kā divas metāla strīpas, kas izskatījās, ka stiepjas nezināmā garumā un virzienā. Reksis piegāja pie tām un apostīja. Tālumā dunoša skaņa. Viņš raudzījās un nesaprata. Tuvojās kaut kas ar lielu spožu aci un rībināja ne tikai tās metāla strīpas, bet arī visu apkārtni. Reksis no šī nezvara tik ļoti nobijās, ka laidu vaļu bailēm un kājām. Joze pats nesaprotot uz kurieni un uz kuru pusi. Attapās pie vecas jau nedaudz iebrukušas ēkas. Noskrējies un pārbijies tā, ka mēlīte jau izkārusies kampa svaigo gaisu. Labprāt padzertos. Jāatpūšas, un tad jau jāsāk mājupceļš, jo puskrēsla jau visu apkārtni ietin dūmakainā noslēpumā. Nedaudz atvilka elpu. Uz kuru pusi tad mājas? Paga, mieru, man taču deguns, vadīšos pa smaržām un savām pēdām. Kā izmēģinot, vai tas strādā, pagājās vairāk svešās vietas pagalmā. Jā, tas strādā, var sajust, kur tikko gāju. Bet tāds nogurums. Nedaudz atgūšos, tepat pie soliņa, un tad sākšu mērot garo atpakaļ ceļu pie Mārtiņa un Ivara. Gan jau man ir sākuši meklēt. Reksis bija iesnaudies. Pavērās mājas durvis un tur stāvēja padzīvojusi sieviete. Reksis satrūkās un paskrēja pāris soļu nost no savas tikko izvēlētās pagaidu atpūtas vietas. Vai, ko tad tu te tumsā apmaldījies? Uzrunāja patīkama balss. Reksim runātāja patika, tāpēc iesāka sasveicināšanos, kautrīgi luncinot astīti. No kurienes tu varēji uzrasties? Tuvumā jau neviens nedzīvo, un kur nu vēl suņi tukšajās mājās?
Paga, es tev kaut ko iedošu. Iznesa gardu kaulu, ap kuru bez skopuma bija paprāvs gaļas apvalciņš. Uzēd, izvārīju sev zupu, tāpēc tev kā ciemiņam tika tāds labāks kauliņš. Reksis apsēdās turpat un turot iedoto gardumu priekšķepā skāri to grauza. Pēc brīža tika nolikts trauciņš ar ūdeni. Paēdis esi, padzerties arī ir, un tad atpūties. Gan jau līdz rītam atcerēsies, no kuras puses esi. Tāds vēl kā kucēns izskaties. Nakts nebija augsta. Reksim garais pārgājiens un pilnais vēdriņš uzsūtīja tādu nogurumu un miegu, ka viņš nogulēja tā līdz rītam. Pa gaismai tad arī došos uz savām mājām atpakaļ. Mīļo sunīt, tu vēl te? Tad laikam tev nav savu māju, kur atgriezties. Noglāstīja Rekša galvu. Tad jau brokastu tev tūlīt iedošu. Emojētā bļodiņā tika iznesta auzu pārslu putra. Palika pāri no brokastīm. Reksis to kāri izēda. Tad varbūt ienāks iekšā un pavēra plašāk durvis. Ciemiņš nedroši ienāca telpā. Jauna vieta, telpas, smaržas. Iesim tad istabā, nāc droši. Aicināja tālāk savu jauno draugu. Viņš sekoja, jo te arī tik jauki, silti, mājīgi un galvenais gardi uzņem. Tad jau laikam būs tev jāpaliek pie manis, ko? Kā tu uz to skaties? Sīviete vērsās pie suņa bērna. Reksis viņā raudzījās. Var arī pie tevis. Nav te ar nevainas. Un kā tevi sauksim? Glāstot galvu prātoja, jau jaunā sunīša saimniece. Par kauliņu. Nav nevainas. Pirmo, ar ko tevi pacienāju, bija kauls, tāpēc būsi kauliņš. Kā apstiprināmi jaunajam vārdam, saimniece iedeva paprāvu cepuma gabalu. Reksis, piedodiet kauliņš, to apēda turpat istabā. Uz grīdas palika cepuma drupačas. Vecajā mājā tā saimniece pārmestu, ka atkal viss netīrs. Bet šī pajumtes devēja tik noteica, nekas kauliņ, tūlīt visu satīrīsim. Vakarpusē abi izgāja un kauliņam tika parādīta jaunā dzīvesvietas teritorija. Liekas, ka tā ir pat lielāka kā iepriekšējā. Būs laba skriešana un jūtu, ka jau esmu tik izaudzis, lai sāktu to arī sargāt. Gulēšana tad turpat pie saimnieces istabā. Saklāja kā turku sultānam savu guļvietu. Rupjāka sega apakšā, pa virsu tad mīkstāka sedziņa. Naktī kauliņš sadzirdēja kaut kādus āra trokšņus. Ierūcās un ierējās. Pat pašam patika, cik iespaidīgi tas sanāca un izklausījās. Kauliņ guli, tur stirnas staigā, noteica saimniece un pagriezās uz otriem sāniem. Virtuvē abi brokastoja. Saimniece, dzerot vēl kafiju, sāka savam draugam stāstīt. Šodien, kauliņ, atbrauks Sarmīte. Mēs jau sen ar viņu draudzējamies, vēl no skolas laikiem. Kad jau abām bērni bija mazi, tad jau tā satikšanās bija retāka, bet tāpat viena otru atcerējāmies, sūtījām apsveikumus svētkos, vēstules, ja tā ilgāk nebijām tikušās. Sarmīte jau no mazotnes bija ļoti šiverīga, visos skolas pasākumos, koncertos piedalījās. Es gan tā labāk nostāk no tā visa. Nokārtoja traukus, pārliecinājās, ka kauliņam ir svaigs ūdens traukā un uzaicināja līdz kādu apli pa meža ceļu. Pēc pastaigas abi ērti iekārtojās istabā. Saimniece nolēma, ka kauliņu iepazīstinās ar savu draudzeni, parādot viņus fotogrāfijas.
Kamēr gaidām, kad atbrauks, ir brītiņš. Es tev pastāstīšu. Kauliņš iekārtojās savā guļvietā, un saimniece atverot albumu iesāka. Redz, kur es skolu beidzot. Daudz puķu man sadāvināja, knapi varēja noturēt. Baltā kleita skaista, vai ne? Un pieliec rādīto uzņēmu uz suņa pusi. Viņš uz uzliktajām ķepām galvu nepacēla, tikai pagrieza skatienu uz rādīto. Te jau es ar Sarmīti, ar abas tai pašā izlaidumā, abas tik priecīgas, laimīgas. Nākamā ir es kartupeļu talkā, jokojos, ka pīpēju. Esmu jau paprovējusi, bet nē, tas nav man domāts. Vai, nedaudz atlipusi, bet nekas. Te Kauliņ, es jau ar savu vīru, nu vēl jau tikai draudzējāmies. Tajā gadā bijām uz Siguldu baudīt rudeni. Redzi, arī šo mājas sargs varēja aplūkot. Te mēs visi 4. Es, mans topošais vīrs tajā laikā, Sarmīte un viņas topošais vīrs Arnis. Mēs izdomājām, ka varētu ar teltīm nakšņot Latgales ezeru krastos. Ainārs un Arnis vēl saķēra zivis, un tad mēs abas ar draudzeni ķērāmies pie zivju zupas vārīšanas uz ugunskura. Garšīga sanāca. Varbūt pat tev ar garšotu, jo skatos, ka tu šajā lietā neesi izvēlīgs. Bija jābūt kaut kur bildei, kur abi makšķernieki ar to lomu. Redz, kur ir, Kauliņa, redzi, kas par brangām zivīm. Es jau to zivju nosaukumus neatceros. Nu re, nākamās manas un Aināra kāzu bildes. Daudz viesu bija, arī Sarmīta ar Arni. Te visi viesi nobildēti. Te mēs, abi jaunlaulātie. Šeit no vakaru kāzu izdarībām. Redz, kur ir, es ar Sarmīti. Gribējām abas nofotografēties kopā šajā skaistajā dienā. Te jau es gaidu savu dēlu Modri. To jau var skaidri redzēt. Gāju pie šuvējas, lai uzšuvu ko skaistāku un platāku, jo precējās taču mana labākā draudzene, un tā bija Sarmīte, tu jau saprati. Kauliņ, te mēs visi tādi viņas kāzās. Pagrieza albumu, lai sunīts labāk visu var aplūkot. Modrītis sēž ratos, blakus mans vīrs. Paskat, te mūsu pirmais sunīts Džeris. Redzi kāds, drusku lielāks ir par tevi. Arī ļoti mīļš un lādzīgs, ļoti sargāja Modri. Neļāva nevienam svešajam tuvoties. Jo mums jau te agrāk daudz apgrozījās cilvēku. Vīrs bija mežsargs. Tagad jau Kauliņa reti kāds atkuļas uz šo nostūri. Nopūtās atmiņu stāstu rādītāju un stāstītāju un aizver albumu. Labi, jāiet kaut kas sagatavot, jo negaidīšu jau draudzeni pie tukša galda. Un viņa piecēlās. Kauliņš sekoja, kur jau saimniece, tur arī es. Piesēda virtuvē un vēroja, kā pa ķērķi rosās sieviete. Šis nelielais stāsts suņa sirdi kaut kā bija aizkustinājis. Tā it kā šis tikko rādītais un sirsnīgi komentētais ļautu pieņemt Kauliņam gala lēmumu. Paldies, Gunār, par izglābšanu. Paldies Mārtiņu un Ivaru par jauko uzņemšanu, rotaļām un blēņām, bet es tomēr palikšu te, jo jūtu, ka esmu šeit vajadzīgs. Vakarpusē pagalmā iebrauca mašīna. Kauliņš to jau paziņoja laicīgi. Nebaries, tie savējie, Sarmīte, es jau tev šodien stāstīju. Ienāca pilnīgs pretstats mājas saimniecei, gan izskatā, gan komunikācijā. Efektīga sieviete, jauneklīgu griezumu un matu krāsu, ar izteiksmīgiem auskariem, košu māksliniecisku apģērbu. Sveika, Astra, kā tev iet? Gaidīji mani? Protams, Sarmīt, stipri gaidīju. Kā atbrauci? Nenoguri? Nē, tu jau pati zini, mīlu garus pārbraucienus. Kas tad tas?
Viešņi ievēroja Astras mājas sargu. Kauliņš pieklīda tik nezinu no kurienes, tā mēs tabi dzīvojam. Kauliņ, sveiks, un pieliecās, lai aposta roku. Suņa nāsīs iesitās saldena smarža. Nē, nebija jau, ka nepatīkama. Paluncināja Asti, liekot saprast, sārunāts, draugi. Paga iedošu ko gardu. Parušinājās patvest to somu un izņēma žāvētas desas gabaliņu. Tad tas uz sapazīšanos, lai nākamreiz, tad neaprej mani. Sarmīte gardi smējās. Iztukšoja atvesto somu, un Astra jau aicināja pie galda. Abas apsēdās un nesteidzīgi ēsdamas runājās gan par tuvākajiem, gan senākajiem laikiem. Kauliņš turpat snaužot uzzināja, ka Sarmīte dzīvo pilsētā, nodarbojas ar mākslu, vairs ne tik aktīvi kā jaunībā, bet pa kādai dienai potu rokās vēl labprāt patur. Astra gan neko, pa māju, jo tas asinsspiediens jau lēkā, pat neko nedarot. Sarmītes dēls tagad dzīvo Vācijā, ir apmierināts. Arnis pelnīt atpūtā, kā jau viņas abas. Beidzot sapratis, ka tas prokurora darbs ir jāliek nost. Jāvelta laiks gan sev, veselībai un ģimenei ar. Tagad gan nesot nekur ceļojuši, jo esot ziemā saslimusi. Ilgi nevarējusi tikt uz strīpas. Tagad Astra pārstāstīja. Modris, Rīgā. Savā celtniecības brigādi ir. Nav viegli. Kreņķi gan ar strādniekiem ir tādi, kad atnāk uz darbu, knapi kājās var nostāvēt. Tad vēl tā konkurence, cenas, algas un tā tālāk. Šat at pie Aināra jau uz kapiem aizbrauc. Sen jau nav būts. Tad draudzene piedāvāja, ka var rīt aizvest. Astra neatteicās. Tālāko sarunu Kauliņš nedzirdēja, jo saldi bija iemidzis. Sapnī pat redzēja, kā skrien pa meža ceļu, viņam līdzi Astra. Šo stāstu sacerēja un ierunāja Dace Veikša.